Re, viss ēters ir te! Drošākā satiksme no pilsētām Latvijā ir Ventspilī, bet novados – Valkā. Savukārt satiksmē nedrošākā ir Daugavpils pilsēta un Rēzeknes novads. Par to liecina satiksmes ministrijas ceļus satiksmes drošības pašvaldība novērtēšanas indeksa dati par pagājušo gadu. Ko par ministrijas secināto saka pašvaldības, turpina Iļa Kozins. Izvērtējot ceļu satiksmes negadījumu statistiku, sevišķu uzmanību veltot negadījumiem ar cietušajiem un iedzīvotāju viedokli, satiksmes ministri izveidoja sarakstu, kura augšgalā ir pašvaldības ar drošāko satiksmi. Godpilnajā pirmajā vietā novadu vidū ir Valkas novads, bet septiņu valsts pilsētu vidū Ventspils. Ostas pilsētas veiksmes stāsts ir saistīts ar to, ka drošība uz ceļiem un ap tiem jau ilgstoši ir bijusi pašvaldības prioritāte. Esam strādājuši pie šī jautājuma jau kā es minēju, vairākus gadus, desmitus, ja, tie varētu būt. Un pakāpeniski ir veikta ielu būvniecība, ir izbūvētas ielas ar ļoti labiem segumiem. Un ir ielas būvējot tiek piemērot mūsdienīgu materiālu, ja, un šie segumi ir ilglaicīgi. Ja. Pašvaldība papildina veloceliņu tīklu un lielu uzmanību pievērš tādiem satiksmes regulēšanas līdzekļiem kā luksafori, spoguļi un gājēju pāreis. Pēc Puriņa domām galvenā Latvijas satiksmes drošības problēma ir iedzīvotāja braukšanas kultūra. Viņam piekrita arī pilsētu plānotājs Viesturs Celmiņš. Cilvēks nobrauc uz gāju pārbrauktuvēm. Mūsdienās ir. Nav kara laiks, bet cilvēks nobrauc uz gāju pārbraukt, nu, gāju pārējām. Mēs saucam viņus pat gāju pārbrauktuvēm, vai ne? Tā kā tas drošiņ, kad, ja ir šī tā situācija, kā mēs varētu cerēt, ka mēs būsim nulis pusi vai nulis kai 30 nekadā. Es gribu cerēt, protams, bet es neredzu nekādu pamatojumu tā domāt. Satiksmes ministrijas pētījumā atklājās, ka satiksmē visnedrošākā pilsēta ir Daugavpils. Tā ierindojās valsts pilsētu reitinga 7. Vietā. Pašvaldībā šādam vērtējumam līdz galam nepiekrīt. Pēdējos divos gados mēs esam veikuši gājēju pārēju apgaismojumu nomaiņu. Tātad, lai šīs te vietas būtu pārredzamākas, tad mēs arī, teiksim, esam veikuši apļuveida kustību pārbūvi tādās vietās, kas ir, teiksim, nu, bīstamākas, kur šie te pilnīgi satiksmes negadījumi notiek. Nu, un, protams, nu, jā, braucēju kultūra nenoliedzami, nu, tiemžēl, laikam viņa tomēr nav tā labākā Daugavpils pilsētā. Saskaņā ar Eiropas komisijas provizoriskajiem datiem par 2021. Gadu, Latvijā uz 1 miljonu iedzīvotāju bija 78 bojāgājušie ceļu satiksmes negadījumos. Starp 27 Eiropas Savienības valstīm vairāk ir tikai Rumānijā un Bulgārijā. Iļa Kozins, Mārtiņš Avots, Latvijas Tele.